It's the most wonderful time of the year. Nu, izstāsta kā kurā vietā? Varbūt it's the most wonderful place in this town. Varbūt ļoti, tā varētu teikt. Ļoti labi. Pilnīgi gandrīz tā kā sarunāts teksts šajā raidījuma intro, vai ne? Yeah. Kas noteikti šeit nekad nav dzirdēts un redzēts. Kurš tā? Dara. Šis ir Radio Tev YouTube raidījums, kur mēs katru epizodu izmēģinām dažādas etiķetes. Iepriekšējā jūs redzējāt galda kultūru un kāpēc man ir aizdomas, ka šodien varētu būt kaut kas līdzīgs, ka mēs paturpinām šo tēmu. Tu, mēs nezinām, kas būs viesis, mēs nezinām, ko mēs darīsim, bet izskatās, ka mums ir pārmācīt galda kultūrā. Tu varēji izslēgt skaņu telefonam, ko viņš tev pīkst tur visu laiku, kaut kādas ziņas nav. Oh. Tātad ziņa. Elizabete. Čau. Nu, šodien jums savā starpā jāsceņš ņējots viesmīļa lomā apkalpojot restorāna saimnieku Andri Rūmīti. Tas, kas ir tajā bildē. Ej! Wow! Kāpēc? Uztaisam pārēju, ka mēs tā kā uzlokam, mēs palicamies un esam iekšā restorānā. Ai, nu kāds sakars? Es jau cerēju, ka tas, ko pagājušreiz mēs mēģinājām. Nu, 3, 2, 1, aiztais muti. Man no sākuma likās, ka man nepiestāvās. Man liekas, ka tas ir sods par to, ka mēs nesaklājām pagājušajā epizodē pareizi galdu. Neviens no mums mēs zvanam Raumam vienkārši. Varbūt viņš ir viesis. Ah, bet mums tak vajag mums viesi. Mums tak vajag viesi. Dāmas un kungi, mēs studijā aicinām mūsu šīs epizodes viesi, kur mēs nezinām, kas, protams, ir. Palecamies, un viņš arī tad ielas kopā. Palecamies, un viņš tad ir atbrīvojam vietu viņu. Jā. Ja? Tā, 3, 4. Tadā! O, sveiki! Denis! Esiet sveicināts. Sveiki. Mēs vienkārši nekad nezinām, kurš ir mūsu viesis, yeah. Tāpēc mums pašiem ir tāds pārsteigums. Kā tu te uzradies? Ko tu te darīji? Ko tu te darīji? Es nezinu. Es nezinu, kur es esmu un kāpēc es esmu šeit. Mēs vēl nezinām. Nē, mēs zinām šīs dienas uzdevumu, jo mums atnāca īziņa, kurā mums būs katram jābūt viesmīlim šodien un jāapkalpo... Ah, jā. Jāapkalpo pats kungs. Pats kungs. Pats hercogs. Pats hercogs šodien būs jāapkalpo. Kādas tev ir vispār nu, pieredzīta ar viesmīļiem? Pieredzīta kā tikai klientam ar viesmīļiem. Nekad neesmu strādājis kā viesmīls. Bet man patīk ēst un man patīk rīkot pasākumus. Tu es domāju, tas ir ļoti liels plus. Principā tu jau vari strādāt par viesmīli. Jā, nezinu. Un dodamies pie paša kunga hercoga. Arī mēs esam kā palicamies. Vēlreiz? Jā. No kur mēs viņam blakus galdiņu pieliksim? Jā. Ok, darām. 3, 2, 1. Andris Rūmītis, dāmas un kungi, esiet sveicināti. Pats kungs, pats hercogs. Pats hercogs. Sveiki, prieks iepazīties. Nē, mums jau jums pagaidiet lūdzu. Jā, man jāsēž. Es nevaru sēdēt, ja dāma kājās stāv, tad arī ir jāsēž. Katrā ziņā šīs dienas uzdevums mums ir, lai jūs mūs paņemtu pie sevis darbā. Tātad mums būtu jābūt labākajiem viesmīlim, kāds ir iespējams. Jūs vērtējat tikpat stingri, kā visus pārējos. Tas bet no visiem jau zināms, ka sievietes viesmīļi visiem labāk patīk nekā vīrieši. Kam tas ir zināms? À, es atkal no kuriem tie apgalvojumi? Jā, kurš tā teica? Bet jā. Par cik? Sievietes. Man ir blakus divi fantastiski kungi. Viņi arī būs pirmie, kuri jums šodien rādīs savus prasmes, tāpēc lūdzu izlemiet, kurš būs pirmais, kas šodien rādīs savus prasmes. Iesim rīnas kārtībā, lai sāksim ar Denisu. Nu jā, super, jā, tiešām. Lai sāk viesis, lai mūsu viesis, tu būsi ledlauzis šodien. Jā. Okay. Jā? Labdien, un esat sveicināti ģimenes restorāna Hercogs. Mani sauc Denis, un es šodien būšu jūsu viesmīlis. Aicinu jūs iepazīties ar mūsu ēdienkārti, lūdzu. Paldies. Vai es varbūt zināt, ko es gribat uzreiz pasūtīt? Nu, varētu ūdeni, lūdzu. Jā. Jā, ūdeni. Gazēt, negazētu? Negāzētu. Lielu pūdeli? Bez duļķiem. Bez duļķiem. Ap ko jūs piedāvājat pasūtīt? Šodien jūs varat paskatīties, kas ir mūsu pusdienu piedāvājumā. Ir saļanka mājas gaume, ļoti iecenīta. Un labs desers, bet to jūs varēsiet vēlāk izdomāt. Kā tas ir mājas gaumē? Viņi kaut kā citās mājās varīt un uz restorānu atnest? Tas ir mūsu šefpavara noslēpums. Oh, jā. Super. Paldies. Tad būs izvilkuma. Ko jūs pats tā kā? Jā, kas ir? Jūs pats arī ēdat savā restorānā? Durēti, jo restorānā brīvdienās jā, parasti ir ļoti maz vietas šeit.
Un darba dienās pusdienas laiks arī ir noslogots un vakaros atkal, nu man ir divi bērni, jāsēž arī bišķiņ mājā un kaut kādas citas vajadzības. Nu, vai esat gatavi? Man būs, lūdzu, voks ar garnelēm. Vēl kaut kas? Nē, paldies. Paldies. Tā, man būs, tad es pielāgošos dāmā, ja dāmē vienā kārtā, tad es arī ēdīšu vienā kārtā. Es ēdīšu to, jā, pīles filē ar to romanesko mērci, jā. Man lūdzu būs vistas baltīni ar ricotta sieru, trifelēm un pistācijām. Ok, tad voks ar garnelēm, pīles filē un vistas baltīni. Cik apmēram ilgi jāgaida ēdienas būs? 10-15 minūtes. Super, gaidam. Jūs atstājāt speciāli mums ēdienu kartes, lai mēs tā kā vēl pasūtam, ja nu kas. Ā, jā. Vienu var atstāt, vai ne? Vienu var atstāt. Jā, ja kaut ko izdomā, vēl jā. Kādu kokteili. Es patrāšu. Paldies. Paldies. Dernis bija visnotaļ tāds pozitīvs. Varēja redzēt, ka trūkst profesionālisms, bet viņš tā kā iznes uz savu harizmu to visu. Jāsāk varbūt jā, ar tādām mazajām kļūdiņām ēdienkārt parasti iedo atvērtā veidā pie galda. Ja arī ēdienkārts, ka pieņem pasūtījumu, tad viņš arī paņem nost vai nu pajautā vai vienu ēdienkārt atstāt. Viesmīlim ir skaidri jādefinē, jā, ko cilvēkam pārdot. Jā, ar ūdeni tas ir tāds baigi skumšs variants. Jā, kad piemēram, tev ir jāuzbur aina restorāna, mums ir ļoti garšīgi īpaši, tur aronija limonāde, ja, no kāda tur viesmīļa, tur aronijas, tur dārza. Ja. Nu, šajā jomā jau nevajag īstenībā to profesionālismu. Galvenais, lai tu esi pozitīvs un tu nes to cauri un lai tu patīc cilvēkiem. Ja. Es saku, kā es sākumā teicu, atkarībā kādu tu konceptu, nu, kādu līmeni tu ej, nu, te jau no Michelin zvaigzne, ja, ka tev tur viss ir jābūt. Ļoti perfekti. Dargie skatītāji, ir pienācis mirklis arī Laurim Zelēnam ķerties klāt pie viesmīļa darba. Dāmas un kungi, esiet sveicināti ģimenes restorānā Hercogs. Mans vārds ir Lauris Zelēns un es būšu jūsu šī vakara visviesmīlīgākais viesmīlis, kādu jelkad dzīvē jūs būsiet redzējuši. Prasiet man visu. Man par visu ir viedoklis, man par visu ir atbildes. Jums kaut kas šeit nokats. Super, paldies liels. Mums ir visādi viesi gadījušies, bet arī jums nav nevainas. Droši izvēlaties, apskatiet, jā. Ai, nē, viss ir kārtībā. Es esmu pieradis jau. Nu, beidziet likt man pat noškas, kā saka. Vienārt sakot, varbūt es jums varu kaut ko piedāvāt jau pašā sākumā. Kas jums ir favorīts? Kā jūs tēdiet? Jums cīsiņas vāra pavāra vai jūs kaut ko arī daboniet no ēdienkārtes? Cīsiņas parasti izvēlas bērni, jā, cīsiņa un makaroni, tas ir pirmais, ko viņi prasa. Es par to jums jautāju, ko jūs pats personīgi ēdiet? Jā, labi, jā, es stāstu. Jūs ar kā bērns sevi definējat? Jā, arī citreiz, tas atkarīgs no dienas, jā, kāds man ir noskaņojums. Bet visvairāk, laikam, man iet pie sirds, nu tāds ģimeniskais, jā, kas varētu būt tiešām kaut kas ar vistiņu un, nu, tad nereties izvēlos. Vistas baltīni. Viņa ir labi audzinātā vista vai viņa tāda palaidniece? Tur arī īstenībā ir opcijas. Ir opcijas, var izvēlēties. Es jums labi varu piedāvāt kaut kādu vinčiku. Nē, paldies. Jūs nedzersiet to. Ko jums piedāvāt varbūt? Tē, kafija? Es nedzeru vispār. Šķidrumus nē. Tikai bulijos upis. Tikai, okay. Kas ir pinsa ar masalītu lāsi? Pinsa? Šis ir jaunums mūsu ēdienkartē, to es noskaidrošu no mūsu pavāra. Jebkurā gadījumā, nu, garšīgs loģiski, ja? Mēs negaršīgas lietas vispār te neliekam. Jūs esat garšojis to pinsu? Vēl neesmu, tāpēc es saku, jā. Viņam pirmā darba dienā. Man teica, jā, ka viss ir garšīgs. Nebaro pirmajā darba dienā parasti viesmīgi. Es vēl neesmu paspējis visu nogaršot, jā. Padomājiet mirklīti un... Bet divas minūtes jau pagāja, tagad pieņemt, ka es Jā, man būs lūdzu sēņu, dārziņu, buljonu zupa, bet var bez sēnēm un dārziņiem, tikai buljonu. jā, buljonu cienītājs mēs esam gatavi šodien tiešām celt godā. Jā. Un rupmaize. Jā, jums tādu sāļāku to buljonu? Jā, bet es gribētu, lai viņi iemēdz buljonā iekšā, lai tā maize ir slapja. Nu, viņai pastāv potenciāls izšķīst, ja tas ne, man netraucē. Ļoti garšo. Dabi, skaidrs. Jūs esat ļoti labs iespējas. Nu, man tā astoņkāja lūdzu sesto taustekli. Tikai sesto? Mēs neesam izvēlīgs, viņš vienkārši. Mēs neesam izvēlīgs. Es jūtu, jā. Jā. Kaut ko padzerties varbūt?
Es jau teicu, ka es nedzeru. Jā, pareizi. Mēs jau dzeram. Es nejautāju. Dzeram? Nē, es vairs nevaru dzert. Vairs? Jā. Jā, es man ļoti patīk. Man ļoti patīk, kādi viesi jūs esat. Jā, tas ir fantastiski. Nu, ka tomēr dažādība ir jūtama. Vai tas ir sarkasms? Es atvainoju. Nē, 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 tā ir patiesība. Ir jūtama dažādība mūsu sabiedrībā, un tas ir pats foršākais. Jo jums bija rakstīts ģimenes restorāns. Es ļoti gribētu. Tas gribētu pasūtīt. Jā. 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 Droši, droši. Sākas strīds jau pirmais. Vau. Wow. Labi, labi, jā, stāsti. Es nezinu, vai mums jāturpina šo randiņu. Nēdīsiet. Neko nēdīsiet. Nē. Man šķiet, ka man kāds zvana. Okay. Es atvainoju, nepaņemšu. Ja jums nav nekas pret, es varu jums pievienot. Mēs varam noslēgt. Jo pirmā un vienīgā diena, tad jau viņi pavadīja. Jūs varat pateikt, ko mēs pasūtam, un tad varat pievienoties mums. Nu labi, tad es aiziešu par to buljonu, par to sesto taustekli. Pats es paņemšu kaut ko no catfish filē. Viss kārtībā, ļoti labi izvēle. Labi, paldies. Vienu ēdienu, kad es atstāšu dāmai, varbūt kaut ko vēl gribēsiet padzert no ēdiena. Es nedzeru. No ēdiena, es domāju. Jā. Jā. Paldies liels. Tiekamies pēc mirklīša. Man liekas, man labi kāja. Patika atkal tāds jautrs viesmīls. Es jutos varbūt, kad es jau tā kā cirkās, bet sapratu, ka beigās restorānā. Tipiska kļūda ir iedot neatvērtas ēdienkartes. Tas ir numur viens. Nu, numur divi ir, jāzina, ir ēdienkarte, jā, pa pinca, jā, jautājums, jā, kas tika palaist garām. Un numur trīs, nu, nevajag kaut ko piedāvāt. Es jau saku, ir jādefinē. Mums ir, nezinu, lielisks silts smilcēšu dzēriens, forša limonāde. Cilvēkam skaidri jādefinē un jāpiedāvā jau kaut ko, nevis kaut ko tādā veidā, nu. Kaut kādu dzērienu, kaut kādu ēdienu, nu tā nedara, ja? Jā, nu viesmīlis, jā, viņš bija pārāk viesmīlīgs, ja? Tajā ziņā, jā. Bišķiņ, jā, pa familiāru, laik mazliet tādu subordināciju ievērot, jā, jo tomēr pirmo reizi mēs redzam, ja mēs redzamies 20. reizi varbūt, jā, tā var sarunāties ar viesiem. Dārgie skatītāji, uztraukums ir nereāls, man liekas vēl lielāks nekā vakardien klājot galdu, jo šeit var pazvarīties pašam Hercogs īpašniekam, jā, tad tas man būs kauns naudz šeit, ne, es pēc tam. Paga. Sveiki, labdien, kungi, cik labi izskatāties. Mans vārds ir Zane, būs šodien jūsu viesmīle. Esat ieradušies vienā no labākajiem restorāniem ģimenēm. Protams, Hercogs, lūdzu, jums šeit ir arī ēdienkartes, ir arī īpašais pusdiena. Varbūt mana vaina, es ļoti atvainojos. Es atnesīšu jaunu, lūdzu. Paldies. Kaut kas notika tajā ēdienkartē? Es nezinu. Lūdzu. Nu, diev, jums izjūs labi. Paldies. Lūdzu, droši. Varam paslīties gan pusdienu piedāvājumu, gan arī citus piedāvājumus. Ir arī kaut kādi mūsu paši favorītiņi. Tāpēc, kas ir citi piedāvājumi? Kas ir ēdienkartē, protams? Nu, jūsu favorīts no šīs ēdienkartes, kas varbūt pašai tā. Nu, man noteikti tā pīle ir iecienīta. Tas ir arī pagaidām vienīgais no siltajiem ēdieniem, ko esmu pagaršojuši šeit, jo, kā jau teicu, šī ir mana pirmā darba diena. Kungi, es varu atstāt jūs izvēlēties, ko es jau zinu. Jūs jau zinu. Jā. Bet man vēl ir papildus jautājums. Jā, es gribētu paņemt, pasūtīt saltētus lielo pa vaigus. Bet vai es varētu lūgt par kaut kādiem alergēniem? Nu, sīkāk. Jā, protams. Rekur ir nākamā. Tur nav nekas. Pastāstiet. Nākamajā lapas pusē, kungs, jā? Šeit ir arī rakstīts alergēnu sarakstīts. Okay. Labi, man kā vienmēr nomoka viens jautājums. Jā, protams, lūdzu. Par vērša asti, kā viņa ir plūkāta? Kā viņa ir plūkāta? Jā. Ar mīlestību. Nē, nu viņa... Ar mīlestību. Viņa no... Kā tas domāts, viņa tā kā no spalvas plūkāta, vai viņa pēc tam pati var kaut kā vārīt un plūkāta? A, cik vērsim vispār ir, varētu no vienas astes porcijas sanākt? Cik gaļa varētu būt? Daudz var ģimeni var pabarot no tās astes. Gribētu to laši tartāru, bet vegānisku. Pajautāšu un došu jums ziņu. No burkānu lasīšu, ja? Es nezinu. Pajautāsim, gribu laši tartāru, bet vegānisku. Jūs neuztraucaties, jūs šodien... Jā. Nestrādāju. Es vienkārši zinu, tas ir profesionālais kretīnisms. Jā, viss kārtībā. Varbūt, ka mums ir ēdot vairāk jāuztraucās nekā jūs šeit darbā. Jūs šeit esat pirmo reizi, jo man tāds sajūta, ka jūs šeit esat jau bijuši. Mēs dzīvojam, mēs te mēbeles. Es aizmirsu pavisam jums piedāvāt varbūt kādu dzēri, un kamēr domājat ūdeni, tēju, kafiju. Var arī, protams, kaut ko alkoholisku, bezalkoholisku. Labi, es esmu jau gatavs vēl arī zupiņu īstenībā klāt paņemt. Mm-hmm. Ja drīkst? Jā, protams. Drīkst, jā.
Nama tēva augstā zupa ar Ziemeļatlantijas garnelēm. Ļoti labi izvēle. Jūs zināt, kāda ir tā? Nama tēvs jums tā kā ir izstāstījis to savu recepti, vai viņš pats taisa to? Ziniet, kā ar Karību jūras pirātos arī visi noslēpumi nebija pateikti. Tieši tāpat ir ar nama tēva augstā zupas recepti. Labi, ar lielāko prieku nogaršošu. Paldies. Jā. Es skatos, ka jums jau ūdens ir. Jūs ar savu ūdeni atnācāt? Jā, mums ne tik savs ūdens mums bija. Jau saliec, varbūt no iepriekšā galdiņa tur palika. Nu, man tā aste plūkāta būs, jā. Saucas mazliet, paldies, jā. Tad es vienu atstāju jums. Jūs izskatāties pēc tāda galvenā, ka jūs varētu būt priekšnieks kaut kur. Tad es iešu noskaidrot, padošu ziņu, un ūdeni atnāk, vai jūs padalīsieties ar savu? No kaimiņa galda arī var paņemt izkārtībā. Jā, būs arī muzikāli priekšsumi. Jūs esat atnākuši tieši īstajā dienā kas pie mums ciemos. Laurs Zelāns būs dziedātājs, tāds ļoti jauns X-faktorā. Esi prāta vētra solists, ne? Nē, Renārs Kaupets ir prāta vētra solists. Jā. Paldies, kungi! Kaut kā restorānā visu laiku pirmo reizi viesmīļi, ja strādā pirmo dienu darbā. Patika, jā, tas, kad piedāvāja siltos dzēriens uzreiz nodefinēja, jā, tēja, kafija, jā, un tā tālāk, kad jau tad man jau liek jau sašaurināt to domu gājienu. Jā, nu ēdienkartes, jā, arī neataisam vaļā. Viesmīls jautrs, jā, neapmūst, no arī tādām jocīgiem jautājumiem, neapmūst arī, ka ēdienkarte nokrīt uz zemes, jā. Tā kā, nu, liekas, ka viesmīlis ar potenciālu, teiksim tā, arī, nu, jo tev jābūt gatavam, kā viesmīlim, ja mēs sakam, jā, neordinārām situācijām, jo, nu, visādi var gadīties, jā, apliet kaut ko, nokrīt kaut kas vēl, nu, tad šis viesmīls, jā, ir tas, uz kuru jā, es liktu likmi. Jā, nu vērtējums. Kā jāsaka, visi jūs bijāt lieliski, bija ļoti sīva cīņa. Teiksim, no 17,5 punktiem iespējamajiem 15 savāca Sintija. Jā, meitenēm dosim priekšīm. Jā. Savāca tāpēc, kad viņa jā, neapmūsa jā, dažādās situācijās, bet es varu teikt, ka otro, trešo vietu dala zēni ar 14,7 punktiem sīvā cīņā. Kāpēc man likās, ka man bija labāk? Tev tā liekas katru epizodu. Nē, ir tāds vecs banāls teiciens, ka liekas, tev var sasisties, jā. Mēs sevi vienmēr vēlamies varbūt izcelt, novērtēt kaut kā augstāk, bet es arī, tas nebija vienpersonisks lēmums. Es konsultējos ar savu kaķi arī. Kur viņš ir? Paldies liels Andri jums, paldies Hercelgam, ka bija paviešoties šeit. Paldies šīs dienas epizodes viesim Denisam. Denis, paldies liels, paldies. Forši. Bet tagad muzikālais solītais priekšsums no Laura Zelāna. Sagaidām ar aplausiem daudz sološo mūziķi. Paldies, ka skatījāties, tiekamies jau nākamajā epizodē. Un kurš tagad, tā dara? Un tagad dziesmiņu. Noslēgums. Nu, dziesmiņu. Ai, jau manu bieglu prātu, jauns apņem līgavī. Paldies, dargie skatītāji, ar to arī mēs beidzam, lai jūs atgrieztos kādreiz arī ar dzirdi. Jauns apņem līgavī, ai,